Esiet sveicināti! Jau šomēnes VF Rīga divas ļoti svarīgas spēles FIBA basketbola čempionu līgā. Svarīgs ne tikai turnīra tabulu viedokļa dēļ, bet arī ļoti, ļoti principiāls, jo spēlēsim pret kaimiņiem no Lietuvas Viļņas Ritas. Latvija pret Lietuvu vienalga vai nu klubi vai nu izlases spēles ir vienmēr principiāls. Un ne tikai Eiropas čempionātos, kur ir skaidrs, ka tās ir svarīgas spēles, bet arī tagad ir pārbaudes spēles, šīs divas komandas vienmēr sitās līdz pēdējiem. Mēs taču visi atceramies Kristapa Janičēnoku izšķirošo trīnīti spēlē arēnā Rīga vai arī Kambala viena cilvēka izrāde, kur viņš gandrīz ar pusi Lietuvas komandu izkāvās. Tā arī bija pārbaudes spēle. Un, protams, arī viena no Porziņa pirmajām spēlēm izlases formā, tepat savu skatītāju priekšā. Baltijas derbī ar Igauniem tajā laikā bija vieglāk spēlēt. Leišiem vienmēr bija grūti. Un vienmēr bija cīņa, un tad tu saki, tā draudzības spēles tā nebija. Tad arī kluba līmenī pēc tam vienmēr tas ir tā iegājies, kad nu Leiši ir tomēr Leiši, un tie ir jāuzvar pa katru cenu. In basketball we play derby, because we are very close. Our languages are very close. And our nations are very close. So we play very hard all games. Latvia is rival, especially yeah. Now when you have, I think, the best generation of players now playing for the Latvian team. It's a friendly rivalry, okay. I would say, from our side, because we have always been better. So. Viļņas Ritas ir viens no vadošajiem klubiem Lietuvā. Klubs ar ļoti, ļoti spožu pagātni, daudz tituliem un arī vienīgais Lietuvas klubs, kuram šat tad ir izdevies Kauņa Žalgiri gāzt no Lietuvas basketbola troņa. Well, in 2009, Ritas won all the five tournaments that they played in. Lithuanian League, it was NEBL, it was Lithuanian Cup, it was EuroLeague, and it was or maybe four titles. Yeah. But yeah, that was the best season ever when Kurtinaitis was the head coach. All the Lithuania is, you know, separated in two parts. One part, they are Žalgiris fans, and another, Lietuvos Rītas. All the games are very tough, you know, and very strong. VF Rīgas ceļa Ritas ir krustojušies jau agrāk un arī ļoti svarīgās spēlēs. Pēdējā spēle bija EuroLeagues kvalifikācija 13. Gadā, kur diemžēl pārāk izrādījās kaimiņi no Viļņas. Taču varbūt latviešu skatītājiem daudz spilgtāk atmiņā ir palikusi spēle Baltijas basketbola līgas pusfinālā. Spēle notika Kauņā un toreiz tieši Butaut vadībā VF Rīga uzvarēja Lietuvas Ritas un vienīgo reizi tika Baltijas basketbola līgas finālā. Jau pirms pašas cīņas bija gaidāms, ka VFs varētu izrādīt sīvu pretestību avīžniekiem. Un jāsaka, ka tik labas iespējas izjaukt ierasto BBL finālu nav bijušas. Neskatoties uz savainojumiem, ir rindā visi spēlētāji. Un gandrīz ik viens Žalgiri fans ir sīvākais Ritu pretinieks, kas rīdziniekiem solīja mājas spēļu atmosfēru. At that time, Lietuvos Rītas, they got really very strong team. And around the tournament, they told that the final is very clear, who will play in the final is very clear, Žalgiris and Lietuvos Rītas. But they didn't count that VF could beat Lietuvos Rītas. We made very good job, we made very good plan before the game. We followed this plan and our players, they were great in this game. They did everything they can and even maybe even more, you know. In VF, I had maybe the best assistants in all my career. I mean about Kolja Mazurs and Janis Galit. They did great job. They did great job. And they are, both of them, they are very talented coaches. And I wish them all the best to become, you know, European level coaches. And they can do it. They can do it. Pilnīgi neticas, ka atrodamies Lietuvā. Gandrīz visi priecājas par avīžnieku neveiksmēm. Atmosfēra vienkārši fantastiska. Tā bija tomēr īpaša tā zāle. Plus tas spēļu kalendārs bija tāds, kad Žalgiris Lietuvas Rītas lielāk ienaidnieks spēlē pret mums, pēc mums, līdz ar to visi tie fani, kas pamazām vācās uz Žalgiris spēli, bija sanākuši un atbalstīja mūsu. Plus bija atbraukuši arī fani no Latvijas. Tā, dāmas un kungi, ir sensācija!
Viļņas murks, Kauņas saldaisēdiens, saucat kā gribat, bet pirmo reizi BBL vēsturē mūsu latviešu klubs spēlēs finālā. VEF Rīga fantastiskā trillerī pieveic stipros Lietuvas rītas ar 79 pret 68. Nu, neviens nevar apstrīdēt, ka Viļņas rītas ir klubs ar ļoti spožu pagātni. Bet kā tad klubam iet tagad? Kas ir jādara VEF-am, lai uzvarētu rītas šajās svarīgajās spēlēs? Jo šobrīd turnīra tabulā abi klubi ir pilnīgi identiskās situācijās. Pēc divām spēlēm gan VEF-iņam ir viena uzvara, gan rītas ir viena uzvara. Un abi klubi cīnīsies par to, lai tiktu ārā no Champions League grupas. Kā VEF-am to izdarīt? So, I think that Jānis is very smart. And I think that he will find the key to play against Rītas, especially because the coach of Rītas is Donaldas Kairis. Yeah. Jānis knows him very well. Well, the start of the season was good, like 5 wins in a row, huge margins, 100 points in each game. But then Dimitris Jackson left, citing family reasons. Then McCullough left because he just wasn't up to this level and he wasn't too professional. There was some scandal that there was a photo of his car. He came back from somewhere in the city. Everyone presumes that was a party. He came back without one tire. And he also hit a neighbor's car in the garage. So and he yeah. was fired, yeah? Yeah, and he was fired. Then Arnas Butkevičius is now injured. He broke his finger. Andrew Gaudlock had an interview in which he said, well, when I was playing with Kobe Bryant, I got more passes than I do in this team. For yeah. everything. So it doesn't feel too good. And I can say that quite openly. When we got drawn in the same group with VEF Riga, before it was like the 8 teams group, we looked at VEF Riga and thought, this is the team to beat. This is going to be easy. But then when the groups got smaller and then every win gets more important, and especially when we lost against Peristeri, mm-hmm. well, now we viewed those games against VEF Riga like the crucial ones. And okay, and the last question. When you will watch this game, you will be rooting for VEF to win or for Rītas to win? VEF. Okay, we will not show the video with VEF. Don't tell anybody. Okay. Skaidrs ir viens, ka šīs būs divas ļoti, ļoti aizrautīgas spēles. Un paldies FIBA Basketbola Čempionu līgai, ka mums decembrī visiem sporta draugiem ir sagādāts šāds divas lielskas dāvanas. Šīs abas spēles, tā kā skatāmies un atbalstam VEF Rīga.